Esiet sveicināti, un liels prieks būt jūsu vidū. Lasīsim no Marka evaņģēlija 5. nodaļas no 25. līdz 34. pantam. Marka evaņģēlijas 5. nodaļa 25 līdz 34. Kādai sievietei, kas jau 12 gadus sirga ar asiņošanu un bija daudz cietusi no daudzajiem ārstiem un iztērējusi visu, kas viņai bija, bet nebija guvusi nekāda labuma, kļuva aizvien sliktāk. Viņa izdzirdējies par Jēzu, nāca ļaužu burzmā un no mugurpuses pieskārās viņa drēbēm. Viņa domāja, ja vien viņa drēbēm pieskaršos, kļūšu vesela. Un tūlīt viņas asiņošana apstājās, un viņa jūta savā ķermenī, ka no šīs kaitas ir dziedināta. Un Jēzus uzreiz sajūta, ka spēks no viņa izgājis, pagriezās ļaužu pūlī un jautāja, kas aizskāra manas drēbes. Bet viņa mācekļi viņam teica, tu redzi, ka ļaudis spiežas tev virsū, un tu jautā, kas mani aizskāra. Viņš lūkojās apkārt, lai ieraudzītu, kas to bija darījis. Bet sieviete nobijusies un draudēdama sapratusi, kas ar viņu noticis, nāca un nokrita viņu priekšā un izstāstīja visu taisnību. Viņš tai sacīja, meita, tava ticība tev ir dziedinājusi, ej ar mieru un esi vesela no savas kaitas. Amen. Paldies, kungs, tev par to, ka mēs varam nākt pie tevis, paldies tev par to, ka mēs varam tev pielūgt, tuvoties tev. Un, kungs, svētī ar tagad pārdomāsim tavu vārdu, runā uz mums ikvienu. Atklāj, kas tas, kas mums šodien ir jādzird no tevis, un svētī vārdu, ka mēs to arī pielietojam savās dzīvēs. Svētī arī mani sludinot, kungs, piekorģējot ne tā pateikt kādu vārdu, bet tiešām tavs vārds tik ir izskan, un mēs viens to varam dzirdēt. To es pasakosim mūsu tavu dēlu Jēzus Kristus vārdā. Amen. Vai jūs esat kādreiz bijuši starp cilvēku pūli, kur ir daudz cilvēku, un tu jūties, ka tu esi viens pats? Tāds vientuļš. Vai tas reizēm ir tā draudzē, atnākot, tu ienāc draudzē, tev visi apkārt ir, visi runājās, visi tikai kārtībā, bet tu tāds viens pats tur sēdi, vai esi savā tādā pasaulē, vai ģimenē, tagad būšot ar svētkiem, esot bieži, kāds reizēm arī paiet malā varbūt, vai ir tāds nomaļas no visiem, vai ir savās domās, vai savās pārdzīvojumos, vai kaut kur citur. Tu kaut kur atrodies, ir kā tu esi cilvēkos, bet tāpat laikā tu neesi starp viņiem. Tu esi tā kā viņu vidū, bet tu neesi ar savu uzmanību, savu prātu, savu būtību, savā ziņā, tu neesi starp viņiem. Un reizēm ir tāda situācijas dzīvē, ka šķiet, kad ejot kādām grūtībām, izaicinājumiem cauri, ka neviens to nepamanā. Ka ir kāda klusa sāpe, apslāpta citiem, bet mums pašiem tāda dziļa reāla, aktuāla. Un tā sajūta, ka neviens to varbūt neredz. Reizēm varbūt šķiet, ka Dievs to neredz. Ka Dievs nepamanā. Šodien mēs iesim un iepazīsim varbūt šo sievieti, kas pieskārās Jēzum, kas dzīvoja tādu klusu dzīvi. Viņa bija slima, izstumta, un viņas cerība savā ziņā bija jau izdisusi. Viņa bija paļāvusies uz ārstiem, kas viņu bija pievīluši. Viņa bija iztērējusi visu savu bagātību, visu savu mantību, ko viņa bija krājusi, veidojusi savā dzīvē, lai atgūtu veselību. Un tomēr viņai tas nebija sanācis. Bet tomēr viņa atrada nelielu cerību un ticību uz Jēzu. Viņa neteica daudz, viņa patiesībā neko neteica. Viņa vienkārši pieskārās. Un šis pieskāriens mainīja viņas dzīvi. Un šodien, atskatoties šo stāstu, šis nav tikai viņas vēstures notikums, bet tas arī var kļūt stāsts, kas ir aktuāls ikvienam no mums, arī šodien.
Un tā, kad mēs skatāmies uz viņas stāstu un viņas dzīvi un šo notikumu, es domāju, mēs daudz ko varam arī paņemt priekš sevis. Daudz ko paņemt priekš sevis, priekš savas dzīves. Un nevelti viņi ir evaņģēlijos, un nevelti viņi ir tā izstāstīti un parādīti, lai mēs par viņiem arī padomātu un atcerētos. Bet tā, ka mēs ejam cauri šim notikumam, šī sieviete, kas slimāja 12 gadus ar asiņošanu, viņiem visticamāk bija kādas ginekoloģiskas slimība, kas viņai visu laiku nācās šī asiņošana gāja, un pēc Mūzes bauslības viņa bija nešķīsta. Viņa principā nedrīkstēja piedalīties tādā sabiedrības dzīvē. Viņa nedrīkstēja piedalīties nevienos tādos reliģiskās ceremonijās, uz templi doties. Visi, kas viņai pieskārās, arī kļuva nešķīsti. Citiem vārdiem sakot, neviens viņai negribēja pieskarties, un neviens nedrīkstēja viņai pieskarties. Viņa bija arī, līdz ar to, arī sociāli izolēta. Viņa nebija neviens apkārt. 12 gadus dzīvot ārpus sabiedrības dzīves, tas nav viegli. Tas ir grūti. Un tā nebija vienkārši fiziskas ciešanas, bet līdz ar to tās bija arī garīgas un sociālas ciešanas, kā viņiem bija jāiet cauri. Un šeit viņa dodās uz pilsētu, kurā ir milzīgs ļaužu pulks. Jēzus bija tikko izkāpis ārā no laivas, pie viņa bija piegājis klāt Sinedrijas priekšnieks un lūdzis, lai viņš dziedina viņa meitiņu, kura arī bija slima. Un Jēzus līdz ar to devās cauri pilsētai, lai pie šīs meitiņas aiziet. Un līdz ar to cilvēkiem, kā jau pie slavenībām, jau var tā teikties, jo tajā brīdī jau bija labi zināms, cilvēki jau bija nākuši diezgan daudz pūles jau nāca pie viņa. Un līdz ar to viņi tā kā spiežās pie viņa klāt. Nebija viņam miesas sargi. Apustuļi nebija tādi izveidojuši riņķi viņam apkārt un tik netuvojieties viņam klāt vēl kaut ko. Nē, viņš brīvi pats devās. Un līdz ar to cilvēks savā starpā pūles grib redzēt, paskatīties, kas tur iet un varbūt arī tā kā pieskarties, ziniet, kā viņam, kā slavenības iet garām, cilvēki bieži vien tur rokas ir izstiepuši, kad tik viņš man pieskartos, kad tik rociņu paķertu man. Un līdz ar to Jēzum līdzīgi. Viņi visi gribēja pieskarties, viņi tur grābstīja, apgrābstīja, es nezinu, kā viņam tas vispār izdevās. Es pat nevaru iedomāties, es laiku tevi cauri pūlēm, kur visi fokusējās uz tevi. Un visiem interesē, kas tur notiek. Un tad jau ir tā situācija, kad šī sieviete, kas neko skaļi neteica, bet viņa klusi ticēja. Ja vien viņa varēs pieskarties Jēzus drēbei. Un ne vienkārši Marks pasaka drēbei. Lūka un Matejs piemin konkrētu drēbes vietu, kur viņa grib pieskarties. Un viņa ticēja, ja viņa tam pieskarsies šai vietai, viņa tiks dziedināta. Viņa cerēja. Viņa cerēja, ka viņa saņem šo dziedināšanu. Klusa ticība, bet dziļa. Viņa nelūdza skaļi. Viņa nebļaustījās, Dievs palīdzi man, vai Jēzu, vai kā bieži vien citur jau sāk bļaut fire, vēl kaut ko, kad cilvēki krīt, gāžās, uztais milzīgi slavēšanas vakaru, mūzika, bungas. Nekas tās tur nebija. Apkārt bija hauss, nebija miers. Cilvēki grūstījās, bļaustījās. Un šeit ir viena sieviete, kas vienkārši klusi ticēja. Ne vārda nepateica. Bet vienkārši gāja. Un šeit ir viena lieta, ko mēs ieraugam to, kad mūsu ticība nav atkarīga no ārējām formām. Viņa nav atkarīga no redzamām lūkšanām. Mūsu dziedināšana nav atkarīga no tā, cik lielu, tā teikt, haju ir, cik lielu, tā teikt, redzamību mēs uzrādīsim sev. Nē. Viņa ir atkarīga no mūsu sirds. No mūsu sirds.
Un šeit ir interesanti, ka viņas sirds, viņas vienkārši cilvēks, kurš bija vīlies tik daudz. Viņa nebija gājusi pie viena ārsta vai pie diviem, viņa bija gājusi pie daudziem ārstiem. Cilvēks, kurš bija pazaudējis un ieguldījis principā visu savu naudu, kas viņai bija, lai atgūtu šo veselību. Un tomēr viņa visu bija pazaudējusi. Viņas pēdējā cerība bija doties pie Kristus. Un viņa mēģināja to darīt ļoti nepamanāmi. Pieskarties, būs, un pēc tam tīties prom. Tā aši, ātri pieskarties, un es eju prom, man neviens, lai mani neredz, klusinēm, mierīgi. Lai gan viņi to mēģināja darīt klusiņām un mierīgi, Jēzus to tā nepavērs. Jēzus viņai, tā teikt, lai gan zinādams, kas notika, viņš tā nedomāja, lai jau paliek. Nē. Viņš pagriezās, apturēja visu pūli, visu troksni un uzdeva jautājumu, kurš mani pieskāries? No mācekļu puses, manuprāt, loģiski, ka tas ir muļķīgs jautājums. Taču, tu saproti, visi te pieskarās. Bet šeit var ieraudzīt kontrastu starp cilvēku pūli un Jēzus uzmanību šim vienam cilvēkam. Lai gan ir tik daudzi cilvēki, kas pēc viņa sauc, kas viņam pievērš uzmanību, kas pēc viņa tiecās, kas viņam pieskārās, Jēzus pievērš uzmanību šim vienam cilvēkam. Šim vienam. Viņš ievēroja šo sievieti, kaut citi viņu neredzēja. Citi viņu bija atstūmuši. Bet Jēzum viņa bija īpaša. Jēzum viņa bija svarīga. Vai viņa bija vienīgā, kas nāca pie viņa? Nē. Bet kaut kādā ziņā varētu teikt, viņa bija vienīgā, kura bija visas cerības likus uz viņu. Pārējie apmierināja interesi, apmierināja zinkārību, apmierināja varbūt kaut kādas savas zināšanas vai vēl kaut ko. Viņa gribēja saņemt dziedināšanu. Vēl viena lieta, ko mēs ieraugam to, ka dievišķs spēks nav tāds mehānisms, ko tu palaidi un tu viņu nevar nokontrolēt. Tieši otrādi, Jēzus zināja, kur un kā viņš darbojās. Ja Dievs savu spēku kontrolē, tas nav kā ūdens, kuro tu iemet akmeni ūdenī un tie vilnīši aiziet un tu viņus nevar apturēt. Nē, Dievs savu spēku kontrolē un vada. Citiem vārdiem sakot, Dievs gribēja, lai viņi saņemtu dziedināšanu. Jēzus gribēja, lai viņi saņemtu dziedināšanu. Un tur ir tas interesantais, ka Dievs redzēja viņu sirdi, redzēja viņu, kā viņi mēģināja pieiet pie viņu. Un visā tajā pūlī, kā jums šķiet, kurā brīdī Jēzus viņu redzēja? Visu laiku. Visu laiku. Jo Jēzus gribēja, lai viņi saņemtu dziedināšanu. Un šeit Jēzus neaizrāda viņai par pieskaršanos, vai nesāk viņai brukt virsū, jo pēc visas bauslības viņa padarīja Jēzu par nešķīstu. Jo viņa pieskārās, pati būdama nešķīsta, netīra, viņa pieskārās kādam, kurš ir tīrs, padarot otru par nešķīstu. Jēzus viņai vispār par to nebruk virsū, neaizrāda, nesaka, kāpēc to esi darījusi, vai ko tu man esi izdarījusi. Nē, gluži pretēji. Viņš uzņem viņas nešķīstību uz sevi. Viņš apstiprina un pagodina viņas ticību. Viņš uzklausa, viņš sākumā viņu izaicina, tā teikt. Viņa negribēja, viņa klusimā gribēja pazust no visiem, bet Jēzus viņu reāli izaicināja. Nāc un stāsti, kas notiek. Nāc un pagodiniet Dievu. Ja pagodini,
to notikumu, kas ar tevi tikko ir noticis. Reizēm mums līdzīgi, vai ne? Negribās jau pastāstīt, ko Dievs tikko ir darījis. Klusiņām, mierīgi. Dievs izdarīja, paldies, es eju prom. Bet šeit Dievs reiz īpaši viņiem pasaka. Visu pūļu priekšā nāc un stāsti, kas tikko notika. Un Jēzus apstiprina un pagodina viņu. Un šeit ir tas interesantais, ka viņš viņu nosauc par meitu. Par meitu. Visticamāk, šī sieviete nebija jauna meitene. Šī sieviete visticamāk jau bija kāda 40, 50 gadi. Varbūt 60, grūti pateikt, tāds minējums, bet skaidrs, ka viņa ir dzīves, tā teikt, pusmūžu otrā pusē. Cik Jēzum ir gadi? Viņš manā vecumā, 30 līdz 33. Viņš viņu nosauc par meitu. Dīvaini. Bet tajā laikā ļoti personiski un mīļš tāds apzīmējums, kur viņš viņu nosauca un viņš atjaunoja viņu. Viņš atjaunoja viņu sabiedrībā, ka viņš pateica to, ja pieņēma viņu kā savējo. Tu vairs neesi atstumta no draudzes, tu vairs neesi atstumta no sabiedrības, bet tu esi daļa no tās. Viņš viņu ieaicināja apakaļ sabiedrībā. Atjaunoja viņai cieņu. Un līdz ar to šeit notiek daudzas lietas. Bet šeit šis brīnums simbolizē un norāda mums uz vairākām lietām, kurām arī mums ir svarīgi saprast. Viena no svarīgām lietām, ko Jēzus arī izdara caur šo dziedināšanu, viņš neatjauno ne tikai miesu, bet atjauno viņas attiecības un atjauno viņas dvēseli. Dod pilnīgu dziedināšanu viņas ķermenim, kas viņai bija no asiņošanas, viņas dvēselē, kas viņai bija no atstumtības, no tā, ka viņa nedrīkstēja būt sabiedrībā, viņai atjaunot šis status un garīgi. Ka viņa garīgi varēja liecināt par Dievu, ka viņa garīgi varēja tuvoties, un Jēzus viņai teica, ka tu esi mana meita, ja devu viņai šo statusu. Vēl viena lieta, ko mēs varam ieraudzīt, to, ka nevienam nav jājūtas par tālu vai pārāk netīram, lai tuvotos Jēzum. Lai cik bieži reizēm mums šķiet, ka mēs esam tālu no Dieva, vai kāds tur ir tuvāks, vai Dievs, tu jau ir tik daudz globālas lietas, ko Dievam risināt. Ir tik daudz lietas, karš tuvos austrumos, Ukrainā ciešanas, Latvijas sabiedrībā, un vēl pie tam man tuvākie apkaimē, man jau arī nav viss sliktāk, ir kādiem, kuriem ir vēl grūtāk. Un tā tālāk un tā tālāk. Neviena lieta Dievam nav par lielu vai par mazu. Jēzum bija lielāks mērķis, ko doties. Sinagogas priekšnieka meita. Jāiet ir jādziedina viņu. Jādodās steidzami. Bet viņš apstājās. Lai palīdzētu šai vienai sievietei, kur neviens nepazina. Kur neviens nezināja. Kur nav pat vārdā nosaukta. Un šeit mēs varam ieraudzīt to, ka tāpat tas ir ar mums. Lai notiek globālas lietas, lai notiek visādas lietas, kur Dievs darbojās, Dievs dara, varbūt Dievs strādā pie viena, bet viņš jau nav aizmirsis par tevi. Nevienā brīdī. Tu viņam esi tikpat svarīgs. Un vēl viena lieta, ticība pat klusa un bailīga var nest dziedināšanu. Ka ticībai nav jābūt bieži vien, kā reizēm šķiet, man jau ir jābūt ar tādu ticību, ka es vispār nešaubos, un es eju, un es zinu, un man neviens neko pretī nevar pateikt, un es esmu drošs, un viss ir kārtībā. Nē. Reizēm, ka ticība ir kā mazs sinepju graudiņš. Maza ticība. Un šajā gadījumā no šīs sievietes ne tikai maza ticība, klusa ticība, un es teikšu, bailīga ticība. Vienkārša cerība,
ka viņš man var palīdzēt. Un līdz ar to šī sieviete tika atjaunota savā statusā, Dievs viņu dziedināja. Un šeit mēs nonākam pie vienas interesantas lietas. Kurai vietai viņa Jēzus drēbēm pieskārās? Jūs zināt? Drēbju vīlei, tieši tā. Drēbju vīle, viņa vispār bija ļoti simboliska, jo pēc Mūzes pavēles tika visiem jūdu vīriešiem drēbju vīlei bija jābūt ar tādiem sariem. Un šī sieviete pieskārās nevis visai vīlei, visticamāk viņa pieskārās kādam no šiem sariem. Bet šiem sariem bija simboliska nozīme. Šie sari simbolizēja derību, bauslību. Un viņi bija uzlikti, un viņi bija caur Mūzes pavēli uzlikti. Pie kādam interesē 4. Mūzes grāmata 15. nodaļa 38 līdz 39. Lai vienmēr atcerētos un turētu tā kunga baušus. Un šī sieviete gāja un viņa pieskārās tieši tai vietai, kur simbolizēja Dieva derību ar cilvēkiem. Un citiem vārdiem sakot, Jēzus ir nācis šeit uz zemes, lai slēgtu jaunu derību. Ja dotu jaunu derību starp cilvēkiem un mums. Nomestot pie krusta, uznesot visus šos grēkus, arī šīs sievietes grēkus, mēs varam tuvoties arī pie viņa. Un pieķerties šai viņa drēbju vīlei. Un saņemt šo glābšanu. Ja mēs nožēlojam savus grēkus un tuvojamies viņam un aizķeram viņa šo drēbju vīli, šo simbolisko derības slēgšanu, mēs varam saņemt arī dziedināšanu. Un kādu dziedināšanu mēs saņemam? Nu, pirmkārt, vienu vislielāko grēku piedošanu. Grēku piedošana arī ir dziedināšana, jo mums Dievs dziedina mūsu sirdi no visas grēku nastas, no grēku sekām, no grēka tā smaguma. Tu tiesi atbrīvots. Kas tā par brīvību ienāk? Kas tas par prieku ienāk? Tā ir dziedināšana. Un tā ir iespēja, ko mums arī varam tuvoties un iet pie viņa. Lai saņemtu primāri to grēku piedošanu. Un tālāk uzticēties, ka Dievs darīs tālāk. Ka viņš ir mūsu kungs un mūsu glābējs, ka viņš vadīs. Varbūt tavā dzīvē šobrīd ir kāda sirds sāpe, kāda ciešana, kāds kluss, tāda cerības tāds punktiņš, kur tu jau esi izmēģinājis vairākas lietas. Gājis un darījis un nav sanācis. Bet kur tev ir klusa cerība, Dievs, varbūt tu. Varbūt tev šāda lieta ir. Ja tev tāda lieta ir, tad tev jādara līdzīgi, kā darīja šī sieviete. Viņa neskatījās no attāluma, viņa gāja pie viņa, cik vien tuvu vien iespējams. Visam pūlim cauri. Cilvēku būzmai cauri. Ja kādreiz esat gājuši cilvēku būzmai cauri, tas ir grūti. Un īpaši, ja tev jāiet uz epicentru, nevis, ka tev projām, ka paliek vieglāk, bet katru reizi paliek grūtāk un grūtāk, kad cilvēki saspiežās vairāk un vairāk. Un viņi tieši gājas to, un tāpat arī mums. Mums ir jātuvojas Dievam. Jāiet pie viņa. Nevienmēr tas ir viegli. Reizēm tas ir grūti. Man, kā viens vīrs vienreiz stāstīja, viņš teica, grūtākais brīdis manā ticības dzīvē bija tas, kad es kā grēcinieks un dzērājs piegāju pie baznīcas durvīm un nevarēju nolaist roku tur. Viņš saka, es nevarēju. Tā bija viņa iekšējā cīņa, kuram viņš bija grūti tikt pāri. Un viņš pie roku turot teica, Dievs, es nevaru. Un tajā brīdī, kad viņš pateica, Dievs, es nevaru, roku tur nokrita. Un atvērās baznīcas durvis.
Tas sākās viņa ticības ceļš. Reizēm pie Dieva ir grūti. Reizēm mums ir grūti, garīgi, emocionāli. Reizēm lepnums spiež, vēl kaut kas cits. Bet tam ir jāizspiež cauri. Vēl viena lieta, ko es gribēju vēl pēdējais pateikt, ir, vai tu apzinies, ka Dievs redz tavu sāpi? Ka viņš redz to, ko tu cīnies. Viņš redz, kādām grūtībām tu ej cauri. Jautājums, vai tu ej pie viņa, nes viņa priekšā un ļauj viņam to risināt. Dievs zina, kā to risināt. Nevienmēr tas notiks ar lielu šovu, nevienmēr tas notiks uzreiz, tūlīt un tagad. Reizēm šis risinājums nāks ļoti klusi un mierīgi, bet ne mazāk brīnumaini. Reizēm šis risinājums atnāks un tev šķitīs, kurā brīdī tas notika. Kurā brīdī Dievs tu vienkārši paņēma to un sakārtoja. Es pat nepamanīju. Manā dzīvē tā ir ļoti bieži bijis. Vienkārši Dievs palīdz atrisināt. Un pēc brīdiņa tu atskaties un domā, kurā brīdī Dievs? Kurā brīdī tu to vienkārši paņēmi un atrisināji, un es pat neieraudzīju. Un tad, kad tas notiek, tad nāc un liecini. Nāc un stāsti, ko Dievs tavā dzīvē ir darījis. Nes savu sāpi Dievu priekšā, lai kāda tā būtu, uzticies viņam. Un uzdod sev šo jautājumus, vai tu esi gatavs tuvoties Jēzum kaut klusā ticībā un uzticēties viņam, ka viņš vadīs uz risinājumu. Amen. Paldies, Kungs, Tev par to, ka mēs varam Tev pielūgt. Paldies Tev par to, ka mēs varam pie Tevis tuvoties. Paldies Tev par šo žēlstību un mīlestību, ko Tu esi dāvājis. Es lūdzu svētību un vadu, ka arī tagad, kad mēs mācāmies no šīs sievietes, Kungs, kas savu ticības ceļu iesāk klusi, mēģinot Tev tuvoties klāt. Bet mēs tagad, jau 2000 gadus uz priekšu, vēl projām par viņu zinām. Kungs, Tu esi tas, kas pagodina. Tu esi tas, kas ceļ, Tu esi tas, kas dziedina. Un es lūdzu svētību vārdu un palīdzu, ka mēs sekojam Tev, uzticamies Tev. Un savus sāpes, savus grūtumus mācāmies uzticēt Tev. Un ka Tu vādi uz risinājumu. To es pasakos un lūdzu Tev dēļ Jēzus Kristus vārdā. Amen.